Re, viss ēters ir te! Garš ledus sablīvējums, kur aizvien papildina jauni vižņi. Ūdens līmenis turpina paaugstināties, tā meteorologi raksturo situāciju Daugavā pie Pļaviņa ūdens krātuves. Vairākas ēkas jau aplūdušas un situācija var mainīties visai strauji. Notikuma vietā atrodas arī mūsu korespondents Ģirds Zvirbulis. Ģirds, esi sveicināts, labvakar šajā vakarā. Ziņā sešos tu jau stāstīji par to, kāda situācija ir Daugavā un arī Aiviekstē un tāpat arī pieminēji par plūdu draudiem Pļaviņās. Kur tu atrodies tagad un kāda ir situācija šobrīd? Jā, sveiki, Ilze, labvakar, skatītāji. Tāpat kā dienas ziņa pieslēgumā, mēs joprojām atrodamies Pļaviņās, tikai nedaudz citā vietā. Šobrīd mēs esam pie Aiviekstes upes ietekas Daugavā. Un šeit man aiz muguras jūs varat redzēt tādu interesantu dabas veidojumu, kā šo te ledus sienu, jeb kā mani pirmīt izglītoja kolēģis Toms Bricis, hidroloģiskā valodā to sauc toros. Un lūk, šādi toros veidojās, kad no upes augšstecas, šajā gadījumā no Daugavas un no Aiviekstes ūdens nes ledu, kurš atdurās pat jau esošo sablīvējumu un ūdens spiediena rezultātā tālāk tas netiek, bet vienkārši spiediena rezultātā ceļas uz augšu. Lielais jautājums ir, kas notiks tālāk ar šo te visu sablīvējumu. Jūs redzat nedaudz tālāk aiz viņa tās gaismas pamalē, tā ir Pļaviņa pilsēta. Proti tiek prognozēts, ka visticamāk šis sablīvējums varētu iespējams jau šonakt sadalīties un doties tālāk lejā pa upi, bet nedaudz zem Pļaviņām pie apdzīvotās vietas Bebrulējas ir cits Daugavas līkums, kurā ir salīdzinoši zema gultne, tur ir dolomīta ieži, šis te līkums un tur jau ir izveidojies cits sablīvējums. Kas notiks tajā brīdī, kad šis ledus satiksies ar to, vai trieciena rezultātā šis sablīvējums sadalīsies un aizies lejā uz Hesu un tālāk uz jūru, vai arī tur izveidosies pamatīgs ledus dambis, viņiem abiem sasalstot kopā. Ja šis te otrais gadījums, tad pamatīgs plūdu risks draudēs arī Pļaviņu pilsētai. Šobrīd šī sablīvējuma rezultātā ar paaugstinātu ūdens līmeni saskars augstāk. Daugavas krasta iedzīvotāji šodien Jēkabpils, Krustpils apkārtnē jau ir konstatēti plūdi un pie Zeļķa tilta. Šodien ūdens līmenis sasniedz 8,67 metru atzīmi. Daugavā tas ir viens no augstākajiem novērojumiem šajā te vietā. Tāpat plūdus jau izjūt šeit pat Pļaviņās Aiviekstes krasta iedzīvotāji. Par to, kā viņi šeit saskārušies ar pirmajiem plūdiem un par to, kā Pļaviņās gatavojas iespējamam šīs nakts vai nākamās dienas notikumiem, par to pēc brīža kolēģis Dinijs Jemeļjānovs izžatā. Mēs šeit tikmēr paliekam un turpinam vēlot, kā uzvedas toros un kas notiek ar ūdens līmeni, kurš pagaidām ir cēlies, bet joprojām ir normas robežās. Atgriežamies studijā.